Šomēnes lielajā talkā piedalīties pieteikušās jau 42 pašvaldības un plānots, ka būs vairāki 10 000 individuālo talkotāju, izņemot Ogri. Kaut arī šī pašvaldība vairākus gadus atsakās piedalīties, tagad, pēc reģionālās reformas pievienojoties citām pašvaldībām, to iedzīvotājiem ir iebildumi. Vietnē Mana balss LV pat sākta parakstu vākšana ar aicinājumu šādu lēmumu oficiāli nepiedalīties lielajā talkā, pamatot domas sēdē. Vairāk Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Parakstu vākšanas iniciatori uzskata, ka lēmums nepiedalīties lielajā talkā Ogres pašvaldībā savulaik pieņemts bez iedzīvotāja līdzdalības un tādējādi netiek respektēta tā sabiedrības daļa, kura vēlas to darīt organizēti. Ogres novads šo lēmumu pieņēma 2019. Gadā, tad, kad tas bija tikai viens Ogres novads, pēc tam ir pievienoti vēl 3 novadi, kuri līdz tam piedalījās šeit talkā. Un līdz ar to sanāk tā, ka tas ir ierobežojuši arī šiem te pievienotiem novadiem. Ogrei pievienotie novadi kā Ikšķile, Ķegums un Lielvārde grib talkot 22. Aprīlī, un to arī pamatā darīs ģimenes ietvaros. Man tas liekas ļoti skumīgi un bēdīgi, tāpēc, kad tas ir kā iegans tam, kad cilvēki pārstās talko, jo tā tomēr ir tāda tradīcija, kas ir bijusi katru gadu. Vispār nevajadzēja, tāpēc, ka katram ikdienā ir savi mēsli jāsakop. Nu, es domāju, ka Ogrē ir ļoti daudz ko vākt. Es domāju, ka mēs tāpat tās iesim un vāksim mājas apkārt. Ogres domes vadība teica, ka talka nav mehānisms, kā sakopt savus īpašumus, bet katram pašam ikdienā aiz sevis jāuztur tīra vide. Esmu talkās ļoti aktīvi piedalījies 30 gadus, un katreiz mēs priecājamies, cik tonnas mēs esam savākuši no tā paša meža, bet tas jau neko nemaina. Un tie cilvēki, kas mēslo, tos mēs neredzam tenīs talkās, mēs redzam citus cilvēkus tenīs talkās. Tā vietā pašvaldība stādīšot kokus. Ja pašvaldība nav pieteikusi talkas vietas oficiāli, tad netiek nodrošināti cimdi un maisi talciniekiem, kā arī netiek organizēta atkritumu izvešana no talkošanas vietām. Lielās talkas organizatoriem Ogres nostāja par atteikšanos piedalīties nav saprotama. Pamatojums sākotnē bija, ka Ogres novadā visi kārtībā un talks nav vajadzīgs, ka vienkārši nav ko vākt. Tikai jautājums, tad kāpēc nav sakopt un kāpēc tomēr publiskajās vietās ir šie atkritumi, par kuriem mums ziņo iedzīvotāji. Kokus stādīt ir ļoti patīkami. Droši vien atkritumus vākt nav tik patīkami. Talkas organizatori teica, plānots, ka talkā būs arī vairāki 10 000 individuālo talkotāju. Visiem tostarp pašvaldību organizētajās vietās paredzot ap 400 000 maisu. Līdz ar to talkā vidēji piedalās 140 līdz 160 000 talcinieku, savācot ap 2 līdz 3 000 tonnām atkritumu. Diāna Ābotiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.